Re, viss ēters ir te! 1. jūlijas un tieši šodien, bet 1997. Gadā dibināta militārā policija. Un šodien, pulksten 9. No rīta pie Brīvības pieminekļa, notiks svinīgs pasākums atzīmējot militārās policijas 25. Gada dienu. Militārās policijas komandieris kopš 2010. Gada 11. Janvāra ir pulkvedis Tāls Majors. Šorīt viņš šeit pie mums. Labrīt. Labrīt. Labrīt un sveiciens svētkos. Paldies. Sveiciens svētkos. Vai daudz apsveikumu jau šorīt? Jā, ir bijušie kolēģi jau sūta īziņas jau no paša rīta. Zinu, kad es esmu agra augšā noteikti, tāpēc arī paši neguļam. Nu ko, mēs pievienojamies, protams, visiem sveicieniem. Kā jūs teikt, kas ir par šiem 25 gadiem sasniegts? Kāda izskatās militārā policija izskatījās toreiz pašā sākumā un kāda ir tagad? Es gan gribētu vēl maz atsauc uz vēsturi, kad vienības saknes sniedzās 90. Gadas pašās beigās. Kad tika dibināts 1. Policijas bataljons, un nestāstīšu reorganizāciju rezultātā, kļuva par Saeimas un Valsts prezidenta drošības dienestu, un no, tieši no šī dienesta nāca 1. Komandieris, 1. Štāba priekšnieks, 1. Militārie policisti. Tā kā es uzskatu, ka šogad daudzas vienības svin savu 30 gadu, mūsu saknes sasniedzās 90. Gadu pašā sākumā. Tas tā liriskai atkāpei. Bet jā, tiešām ir jauki būt svētku reizē televīzijā, un tā ikdiena mums diezgan ir saspringta. Kā jūs visi ziniet, ne tāpēc, ka situācija ir ar tāpēc, ka arī saistībā ar kaimiņvalsts mūsu arvien vairāk ārzemju karavīru uzturās Latvijā. Šobrīd aptuveni nedaudz virs 4000 no 20 valstīm, un militārā policija ir tā, kas darbojās saistībā, ļoti ciešā saistībā, gan militārie vingrinājumi, gan mācības palielinājušās, gan arī, notams, cilvēki ir ievērojuši, ka kolonu pārvietošanās pa Latvijas ceļiem ir biežāka, ko, protams, pavada militārā policija. Bet es gribu uzsvērt šeit svētku reizē, ka tas tikai vienīgi saistīts ar drošību, nevis kādam radīt neērtības. Un es domāju, mēs varam būt priecīgi, ka sabiedrotai tik daudz šobrīd ir Latvijā. Starp citu, jā, paraksturējiet mazliet vairāk, ko tad īsti dara militārā policija? Jo skaidrs, ka tas, ko redzam mēs katrs, nu, ir tas automašīnas ar uzrakstu MP, kas ir kolonas priekšā un aizmugurē, un vairāk mēs neko īsti nezinām. Visbiežāk. Jāsaka, tā militārā policijā ļoti daudz dažādu spēju, jeb, kā saka, mēs apsargājam valsts prezidenta institūciju. Tas ir viens, ko daudzi nemaz nezina. Tā apsargām ļoti svarīgas valsts kritiskās infrastruktūras objektus, šobrīd 9. Mums ir kinologi, kas, teiksim, trenētu vairāk uz sprādzienu brīkšķotu meklēšanas speciālisti, gan uz ūdens, es atvainojos, gan zem ūdens, gan uz savu zemes. Profesija loks ir diezgan plašs, ja, un tie, kas vēlās, teiksim, es arī šodien varētu izmantot šo te, kā saka, situāciju, aicināt pievienoties. Uz šobrīd mums vēl viena tāda lieta, mums ir jau gadu, pusotru gadu jau ir militārās policijas zemesādes vienība, kur mēs aicinām pārsvarā bijušos karavīrus, kas vēl vēlās, kuri vēl jūt sevī potenciālu un arī, kā saka, vēl grib kalpot valstī, var pievienoties šai te vienībai. Un viņi nodarbojas šī gadījumā Ādažu militārā bāzē, kur šī te ārzemju karavīra lielākā mērā ir izvietota, protams, ir ar Lielvārde. Tad nodarbojas ar tiem policiskām funkcijām, mēs tā varētu ļoti vienkārši izteikties. Tomēr mēs jau esam tomēr policija, kas skatās par to kārtību un drošību. Starp citu, cik plašs ir militārās policijas pulks? Ja vien tas nav valsts noslēpums. Nē, tas nav valsts noslēpums. Šobrīd mēs esam 550, virs 500 ar civiliem darbiniekiem kopā. Virs 500 karavīriem esam, un kā es minēju, tas uzdevuma apjoms tikai pieaug. Jo, teiksim tā, runājot par, kā es teicu, ja divu gadu apakaļ bija apmēram 2000 karavīri patstāvīgi Latvijā ārzemē, tad viņi tagad šobrīd virs 4, un līdz ar to es saku, tas uzdevuma apjoms strauji ir pieaudzis pēdējo gadu laikā. Jā, nu karavīrs arī, protams, ir tikai cilvēks, var jau visādi gadīties, kāji paslīdēt vai aizķerties, daudz darba sanāk tieši pieskatot. Teiksim tā, mūsu militārās policijas uzdevuma nav kādu sodīt. Tas nav. Mēs vairāk darbojamies tomēr profilaktiski. Ja? Mums ir visos militāros garnizonos pa visā Latvijas teritorijā. Mēs rīkojam tās saucamās profilaktiskās pārbaudes. Un karavīri to zina, protams, ka lielākā daļa ir jauni cilvēki. Protams, ka kādreiz notiek tā, kā notiek. Mēs paši arī kādreiz, es atvainojos, es arī kādreiz biju jauns un atceros, kā tas bija. Bet stāsti par to, ka šobrīd es nedomāju, ka situācija ir kritiska, ir normāla. Teiksim, arī armija ir daļa no sabiedrības. Tā es arī atbildēšu.
faktiski tikko noslēgušies izlaiduma laiks arī skolās. Iespējams, kāds jaunietis vēl nezina, ko darīt tālāk un domā, es varētu būt arī militārās policijas karavīrs. Sakiet, kas ir tas īpašība kopums, kam ir jāpiemīt jaunietim, kurš vēlas nākt un darīt šo darbu? Un kā vispār kļūt? Jā, visa informācija pieejama publiskā vidē, savu rekrutēšanas atlases centru var pieteikties armijā un var pieteikties arī pat tiešo militārā policijā, tas ir iespējams. Bet, protams, izejot to pirmo karavīru apmācību, ka obligāti pilnīgi visiem karavīriem, lai kļūtu vispār par kādu, vienalga nav svarīgi vai par militāro policistu vai par gaisa spēku karavīru. Bet, protams, ka mēs gribam jaunus, skaistus un spēcīgus cilvēkus, ko visi vēlās īstenībā, pat ne tikai armijā, es domāju, arī citās vidēs un izglītotas, bet mēs arī daudz strādājam. Cilvēks galvenais, lai ir motivācija, lai ir patriotiskais noskaņojums, arī patreizajā situācijā. Mēs ļoti aicinām cilvēkus, kas grib, teiksim, kalpot, tieši vārdu labā nozīmē kalpot valstī un pildīt to, kas jāpilda. Kāds ir vidējais atalgojums un sociālais nodrošinājums? Viņš ar katru gadu pieaug, vismaz armijā noteikti. Un redz, armijā ir tā lieta, es nesaukšu tagad skaitlus, bet armijā ir tā situācija, ka tu skaidri redzi, ko tu apmēram saņemsi pēc 5-10 gadiem, ja tu turpinās to darīt. Ir šīs sociālās garantijas un šīs karjeras izaugsme. Vienīgais gan, kas nav tikai armijā un militārā policijā, ka visu laiku ir jāmācās. Tas ir gan jāapzinās, ka visu laiku jābūt fiziski pietiekams, gatavam pildīt uzdevumus un arī apmācītam to darīt. Tehnoloģijas nāk iekšā. Arī mums saistībā ar militārās policijas uzdevumiem visu laiku mācāmies, mani ieskaitot. Militārajā policijā ir kādas savas tradīcijas? Protams, jā, arī šodien būsim pie brīvības pieminekļa, cenšamies aiz svētku reizē, kaut kad tiešām esam noslēgot. Vēl kas ļoti, ļoti tāds par militāro policiju runāja. Un 80% vienības, tas ir rotas sastāvs, plus mīnus 100 cilvēki, ja tā vienkāršā valodā runājot, katru dienu ir norīkojumā. 24/7. Mēs nevaram uz Jāņiem sapulcēties kopā, visi kopā izbraukt pļavā un pasvinēt. Mēs nevaram Ziemassvētku nosvinēt, diemžēl. Kāds vienmēr ar ieroci rokā pilda savus uzdevumus. Līdz ar to es gribētu izmantot situāciju un apsveikt militāros policistus, civilos darbiniekus, arī bijušos militāros policistus, veterānus šajos svētkos un kopā ar mums svinēt šo svētku šodien. Mums šodien tāds kārtīgs jubilāru rīts, un par to tiešām arī prieks. Vēlreiz sveiciens svētkos, paldies, ka atnācāt šeit. Un tikšanās pie pieminekļa jau pēc kādām 57 minūtēm. Tieši tā, es negribētu nokavēt. Mēs jūs nekavēsim. Paldies, visu labi. Paldies, visu labi. Tāls majors, militārās policijas komandieris, pulkvedis šorīt.